Savā pirmajā reģionālajā vizītē šodien bija devies valsts prezidents Edgars Renkevičs. Krāslavā viņam nācās uzklausīt kritiku par valsts iestāžu un banku nevienlīdzīgo attieksmi pret Latgales iedzīvotājiem. Vietējiem cilvēkiem aktuāls arī robežu jautājums. Sarunās ar uzņēmējiem, pašvaldību pārstāvjiem un iedzīvotājiem prezidents norādīja, ka viņu satrauc tas, kas notiek uz robežas un īpaši robežas izbūve. Par vizītes gaitu Krāslavā stāsta Ausma Sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Prezidents savā pirmajā reģionālajā vizītē ir punktuāls. Krāslavā ierodas saulaicīgi pat brīdi pirms viesiem un medijiem norādītā laika. Pēc oficiālās sagaidīšanas tālāk ceļš turpinās kājām uz Krāslavas pili. Krāslava par vizītes vietu izvēlēt ar nodomu pierādīt, ka arī Latgale ir nozīmīgs Latvijas reģions un ka Eiropa šeit tik tiešām sākas, nevis beidzas. Krāslava svin savu 100 gadu. Tas ir arī zināmā mērā tāds apsveikums. Es gribu apmeklēt faktiski visus Latvijas novadus. Tā ir tā mana apņemšanās. Un man ir, protams, liela interese iepazīties gan ar cilvēku dzīves apstākļiem, gan to, kas uztrauc. Krāslavas vēstures un mākslas muzejā šāda iespēja ir. Edgars Renkevičs tiekas ar zemniekiem, uzņēmējiem un izglītības darbiniekiem. Diskusija ir mierīgi un vairums jautājumu ir par tautsaimniecību, jo īpaši izcelta nevienlīdzīgā attieksme dažādās institūcijās. Piemēram, koka terašu ražotājiem no Dagdas, Latvijas bankā viens no kredīta atteikuma iemesliem esot bijis tas, ka uzņēmums atrodas Latgalē. Ir ļoti grūti Latvijā iegūt finanses no daudzām bankām. Tas spiež mums doties uz Rīgu nevis investēt Latgalē. Es ierados Latvijā pirms 6 gadiem, un tas ir ļoti grūti, jo nav caurredzama politika, un es tiešām ceru, ka tas mainīsies. No vienas puses mēs dzirdām mūsu pašu kredītbankas lepni stāstot, ka nav jau ko kreditēt, bet es dzirdu konkrētus stāstus, konkrētus piemērus, kas ir pilnīgi pretēji. Acīm redzot, laiks, kad ar viņām vienkārši runā tuvojās beigām, un valdībai un saimē ir jāskatās uz kaut kāda veida arī pasākumiem, kas stimulē viņus jau stingrākā veidā. Un tas ir viens. Par to jau es esmu sācis runāt. Pēc diskusijas uzrunātie iedzīvotāji novērtē šīs dienas tikšanās rezultātus. Es ticu, ka tiešām tie nebūs tikai vārdi, bet arī darbi, kuri pierādīs, ka Latgale nav Latvijas pievārte. Nav tā lielā formalitāte un tas atstatums starp prezidentu un pārēju elektorātu tautu, bet ar pirmo reizi var iepazīties, bet visi priekšā jāpierāda saviem darbiem. Arī liels pagodinājums, kad mēs esam pirmie, pie kuriem atbrauc. Un tas būtu labi, ja tā būtu tā tradīcija katram jaunajam prezidentam. Nopietni aicināt domāt par to, ko darīt ar austrumu pierobežu, ne tikai skolu, jebkuras infrastruktūras. Jautājumos, jā, tā ir man tālāk diskusija ar valdības ministriem, ministru prezidentu. Viens no darbiem ir uzklausīt, nodot un mēģināt tiešām ietekmēt tos lēmumus pozitīvā veidā. Arī pašiem novadniekiem ir jābūt gan aktīviem, ir deputāti ievēlēti. Ņemot vērā ģeopolitisko situāciju, drīzumā iecerēt arī atsevišķa valsts prezidenta vizīte tieši austrumu pierobežā. Man tiešām arī satrauc tas, kas notiek uz robežas, robežas izbūve, bet tam ir jāvēlt viena vesela diena. Bet es domāju, ka arī šodien saruna gaitā arī visticamāk, ka robežu jautājumi būs dienas kārtībā. Nākamā reģionālā vizīte prezidentam plānota nākamnedēļ Kurzemē, dodoties uz Kuldīgas novadu. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.